Long-term collaborations bring different close relationships. Art and a little creative thing can change a lot of in the society, in community in general, and in the artist as well. Es vienmēr esmu gribējusi būt kādā filmā, un kad man pateica, ka mēs taisīsim filmu, man bija pilnīgi tāds. My name is Linda Krūmiņa, and I'm a curator for Magic Carpets working in Latvia, in New Theatre Institute of Latvia. And this year we started a collaboration with the community center, Resilience Avoti, to work with for the next 3 years. And our community group that we've chosen to work with are youngsters, teenagers, young adults. And our goal is to build long-lasting relationship and collaboration with them. This year, choreographer Laura Gorotko was an artist in residency, and she throughout 4 months created different workshops with the young adults, and she was going to different performances, exhibitions, and together even analyzing different works of art, and at the end presenting their own artistic documentary movie. My aim was to introduce them contemporary art and contemporary stage art, contemporary dance, and create with them a lot of events, happenings, solo dance performances. But the main goal was to let them think, let them create together with me, and to be a part of the whole artistic process. Es esmu piedalījusies laikmetīgā deja nodarbībās. Mēs tur dejojām, mēs tur darījām dažādas interesantas aktivitātes. Arī iesildīšanās man diezgan iepatikās. Un kino bija arī parādīts mana daļa solo, kur es biju dejojusi. Un tā deja ir, kur es pati izdomāju, nevis to, ko man cilvēki ir devuši to dejot. Fiziskā aktivitāte ir ļoti svarīga, jo kopienas centrā tomēr ir arī ir meditācijas, bet jaunieši tomēr vairāk ir uz tām nodarbībām, kas ir tā kā sēdas pozīcijās. Un man liekas, tas fiziskais ir svarīgi ļoti. Bet arī kā atvērties, jo Laura mums deva visādus interesants jautājumus, kur dažreiz vajadzēja tiešām padomāt pirms tu atbildi, un tas nav tā seklais jautājums, un tu uzreiz vari pateikt, bet tu tiešām padomā, kā tu jūties, un iespējams, ka tas varbūt jauniešiem palīdz arī nākotnē, tā kā, ja kāds viņiem kaut ko pajautā, viņi ir drošāki.